VFS Films, Latvijas televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds un Borisa un Ināras Tetereo fonds piedāvā. Rīga, 50. Gadu sākums. Viens karš beidzies, cits turpinās. Karš pret garu. Aktieri un mākslinieki stūramājā, centrālcietumā, Sibīrijā. Par ko? Par sapni. Jauns Latvijas 100 gadu stāstu krājums. Trešā sērija. Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. Kad visur citur otrais pasaules karš bija beidzies, Latvijā karš turpinājās. Vairāk nekā 100 000 kara bēgļu nevarēja atgriezties dzimtenē. Palikušajiem šķiras bija likvidētas, kolhozi nodibināti, īpašumi atņemti. Bet padomju represiju galvenā iestāde Čeka pēckara periodā apcietināja vēl vismaz 40 000 cilvēku. Karā pret viņiem atslēga bija viņu prāts. Vienīgais, ko vēl atņemt. Pēc kara šai grāmatnīcā, protams, vairs nesaimniekoja Jānis Roze. Viņu izsūtīja jau 41. Un gadu vēlāk viņš mira. Nu, te bija Rīgas trešā grāmatnīca, kas tirgoja tikai padomu ideoloģijai nekaitīgas grāmatas. Loģiski te vairs nevarēja nopirkt arī franču rakstnieka André Žida slaveno darbu Atgriešanās no PSRS. Žids bija kaismīgs komunisma fans līdz 36. Gadā pats ieraudzīja Staļina valsti. Grāmatā viņš sāpīgi apraksta savus naivos atklājumus. Tas ir marionešu teātris. Vismazākā iebilde, vismazākā kritika ir pakļauta visļaunākajiem sodam un tūdaļ tiek apspiesta. Es šaubos, vai šobrīd jebkurā citā zemē, kaut vai hitleriskajā Vācijā, gars būtu nebrīvāks, saliektāks, iebaidītāks un vēl vairāk pavērcināts. Tieši tolaik, 30. Gadu vidū, Parīzē mitinājās Žida paziņa no Rīgas, mākslinieks Kurts Fridrihsons. 10 gadus vēlāk, 46. Gada ziemā, viņš kopā ar vēl citiem Rīgā palikušiem intelektuāļiem sāka rīkot franču literatūras vakarus. Satikās viņi pie Dailes teātra aktieriem Irmas un Arnoldas Tubaus, tepat ap stūri, dzirnu ielā 7. Dzīvoklis bija tepat 3. Stāvā, un parasti tās bija pirmdienas, teātri brīvdienas. Sanākšanām nebija nekādu politisku nolūku, drīzāk nostaļģija par zudušiem brīvā gara laikiem un konkrēti arī par Franciju. Par savu otro dzimteni to sauca ne tikai Fridrihsons, arī tulkotāja Ievalās un Sorbonā studējusi Elza Stērsti, Edvarta Virzes atraiti. Atbilstoši franču brīvajam garam, grupas biedru loks nebija ierobežots un atmosfēra demokrātiska. Katrs varēja brīvi nākt un vest līdzi arī savus paziņas. Šis draudzīgums daļai no viņiem vēlāk skarbi atspēlējās. 1951. Gadā agrākie dombiedri bija spiesti satikties šeit, stūramājā. Apcietināja 13. Lielāko daļu tagad janvārī. Tik ierosināta kriminālieta par dzimtenes nodevību. Lielākā nodevība, protams, bija Žida grāmatas lasīšana. Čekas papīros ievies apzīmējumu franču grupa. Ievai lasēja pēc apcietinājuma, pirmā sajūta esot bijis atvieglojums. Tad beidzot tas ir noticis. Čeka lase ar pratināšanām bija tirdījusi jau sen, jo reiz viņa apcietinājumā nacistu Salaspils nometnē bija uzrakstījusi, kaut es piedzīvotu to dienu, kad atkal mēs varētu sacīt, šī zeme ir mūsu. Atviegloti jutās arī Milda Grīnfelde, Aleksandra Čaka pēdējā dzīves biedri. Viņu apcietināja visvēlāk, un viņa bija nobažījusies, ka ātrāk arestētie biedri viņu uzskatīs par nodevēju. Visiem piesprieda no 7 līdz 25 gadiem apcietinājumā. Vissmagākais sots, 25 gadi, tika tiem visīstenākajiem francūžiem – Lasei, Stērstei un Fridrihsonam.
cietuma un arestēšanas likums pēdējais ir 7. durvis, obligāti. Vēl pirms izsūtīšanas apcietinātie tika turēti Rīgas centrālcietumā. Viņu nesalaužamo un reizē tik trauslo garu līdz aizkustinājumam ilustrē Miervalža Ozoliņa atmiņas pirms vairāk kā 20 gadiem uzņemtā filmā Sots par sapni. 38 pieauguši vīrieši, iespundēti vienā kamerā, kā bērni, gaida Ziemassvētkus. Bet ne viņiem eglītes, ne svecīšu. Un kā par Dieva laimi, tieši šajā adventas laikā Dievs nodzēsa cietumā gaismu. Nu, protams, bez gaismas nevar palikt, iedeva kamerā iekšā svecis. Un mēs nopilinājām no šīm svecēm taukus, dabūjām dzīparus, ietinām iekšā šajos taukos, mums izveidojās svecītes. Bet nu vajadzēja eglīti. Eglītes zarus varēja veidot slotas zari. Slota. Mums izveidojās brīnišķīga eglīte. Kaut pēc Staļina nāves viņus amnestēja, dzīves bija sabradātas. Mirdzai ērsai mājās palika mazs dēliņš, un vīrs viņu veda atvadīties zem kameras loga. Tāpat kā Radi veda šurp trīsgadīgo Heliju, mājas Ilmalas un Miervalža Ozoliņa meitu. Viņus deportēja uz dažādām nometnēm. Izsūtījumā Miervalda no nāves paglāba Nellija, un atgriezās viņš jau vairs nekā mājas vīrs. Nošķirts tika arī Stubavs pāris. Arnolds Irmai caur Rīgu sūtīja mīlas vēstules. Atgriezies viņš nodzīvoja tikai 2 gadus un mira vēl jauns. Irma teju visu atlikušo mūžu uz dzirnavielas vairs kāju nespēra. Elza Stērste, kuru izsūtīja 66 gadus vecu, atgriezās pusparalizēta. Visa tā sauktā franču grupa bija radoši cilvēki. Radošā darbā slāpēt brīvdomību ir divi grūti. Arī leģendārā Smiļa Daila bija kļuvusi par komunismu trubadūru, un pat franču literatūras vakaru amatēvs Arnolds Stubavs šeit neizspruka no pareizām lomām. Atdod sevi visu dzimtenei, savus domas, darbus, sirdi, jūtas, dzīvību, visu. Un šim raksturam piemīt drosme atzīt savas kļūdas. Tas ir krievu bolševistiskais raksturs, mani draugi. Miervalds Ozoliņš 80. Nospēlēja naivu vācu sētnieciņu seriālā Ilgais ceļš kāpās. O, Mārtas kundze! Labdien, Šalds kungs! Aizvakar Londona raidīja. Runāja viens poļu bēglis no Varšavas. Viņš stāstīja, ka Polijā jūsu kareivi apšau iedzīvotājs pat bērnus, ieslogu koncentrācijas nometnēs moka. Es nezinu, ko jums teikt. Esmu mazs cilvēciņš, kas nejauc politikā, un radio nemēdz klausīties. Darba te tik daudz, ka neiznāk laikā vīrs palasīt. Jūs ļoti pārdzīvojat atšķietību no Latvijas. Ko var jums teikt, Martas kundze? Avīzes ir tikai avīzes. Kas gan iekšā vārījās šim vīram, vēl nesen mocītam Sibīrijas nometnēs? Mās cilvēciņš politikā nejaucos. Un pamanījāt, kas viņam rokās? Tā pati Ziemassvētka eglīte no centrāla cietuma. Alfredam Sausnēm ar epizodisku lomiņu slavenajā Cepli gan paveicās vairāk. Viņš tēloja vienu no kapitālistiem, kas kopā ar Cepli dibināja jauno uzņēmumu. Jārunā nebija daudz, toties varēja patriotiski izdziedāties. Tai fragmentā viņš būs tas vismazākais un vecākais. Nu, apsveicu, Cepli kungs. Apsveicu. Gandrīz vai piemirsu? Mums vēl jāsaslapina māli, lai būtu vieglāka mīcīšana. Ne visu
padomju laikā dabūt cauri filmu ar sarkanbaltsarkaniem karogiem, ar neatkarīgās Latvijas armijas parādi un šādu dziesmu, kura starp citu beidzas ar vārdiem augstu laimi Latvijai, tas tiešām bija unikums. Un tomēr tas bija tikai kino. Reālajā dzīvē brīnumi nenotika. Kamēr sausne ceplī apdziedāja zelta kviešu krājumu, Maija Silmali un Kurts Fridrihsons izdeva franču dzejas krājumu. Es tevi turpinu. Tu atzinīgi novērtēji par Le Monde. Silmali ielūdz uz Parīzi. Taču padomju vara grāmatu izrāva no veikaliem, un Silmali Parīzes vietā nokļuva cietumā un pēc tam psihiatriskajā slimnicā. Lai gan pateicoties starptautiskam spiedienam, drīz viņu atbrīvoja. Pēc diviem gadiem Maija mira. Viņai bija 49. Lielāko triumfu par likteņa revanšu jau brīvā Latvijā bija lemts piedzīvot divām citām Silmalas biedrenēm – Ievai Lasē un Mirdzai Ersai. 1992. Gadā Rīgā atklāt jauno Francijas vēstniecību ieradās pats prezidents Mitterāns. Abas kundzes bija lūgto viesu vidū un pēcāk saņēma Mitterāna ielūgumu uz Francijas neatkarības dienas svinībām pie viņa Parīzē, Elizejas pilī. Miervaldes Ozoliņš Sibīrijā visvairāk esot sapņojis par Rīgas bulvāru liepām. Un tieši šeit notika viņu vēl dzīvi palikušo atkal satikšanās. Tā paša 92. Gada decembrī. Vēsturē patīk melna ironija. Agrākie padomju disidenti satikās dižākā padomju latviešu rakstnieka Andreja Upīša muzejā. Šo vakaru rīkoja muzejs, jo Upīts bija mīlējis nevien komunismu, bet arī Franciju un bija ražens tulkotājs. Divu tik melna šī ironija ir tāpēc, ka šajā lepnajā prezidenta mājā Upīts ievācās 51. Gada janvārī. Tieši tad, kad franču grupu ietupināja tur, citā stūru mājā. No franču grupas muzejs ir tikai Elzēs Tērstē, uz pusēm ar dzīves biedru. Turklāt privāts, nevis valsts, kā Upītim. Upītim patiesībā ir pat divi valsts muzeji. Viņa vārdā ir nosaukta skola, vismaz septiņas ielas Latvijā, un arī pieminekļi viņam ir divi. Vienīgie pieminekļi franču grupai ir stāsti par viņiem. Skatoties tos iemūžinātus filmā, mani nepameta doma. Pat pēc tik nospārdītas dzīves viņi neizskatījās kā padomi cilvēki. Drīzāk kā gara aristokrāti, nesalausti brīvdomātāji. Ja cilvēks domā patstāvīgi, viņš ir nobriedis. Sibīrijai. Andrē Žits.